Kā ik gadu, jūlija 2. nedēļas nogalē, Ventspilī tika svinēti jūras svētki. Galvenā svinēšanas vieta bija Ostcilas promenāde, kur pēc senām tradīcijām varēja mest zābaku, vilkt virvi, airēt un dziedāt, kā arī uzēst kādu zivi un nobaudīt alu. Pēc grandiozas jūras valdnieka Neptūna sagaidīšanas sekoja arī kāds svinīgs un pieklusinātāks notikums. Kuģis grots tika nodots Ventspils pilsētai. Jau pēc gada tas tiks pietāvots laukumā pie Ventas un kļūs par atpūtnieku apskates objektu. Ventspilī par jūras svētu tradīciju kļuvušas pūķu laivu sacensības, kas risinās visas dienas garumā, konkurējot pat ar brīvostas kausa izcīņu burāšanā. Varaņi jautri gāja tradicionālo sacensību vietā, kur jebkurš gribētājs varēja izmēģināt spēku zābaku mešanā, virves vilkšanā un pat zivju vēršanā. Labdien, mani sauc Liena, jā, tas ir mans suns. Tas sauls bija tā galvenā motivācija, kāpēc viss sanāca? Es domāju, ka nē, mēs vienkārši gribējām uzvarēt. Man liekas, ka tenī pusē tur bija nu, kaut kāda virusvilcē vai arī tāda spēcīga, tāpēc mēs gribējām parādīt. Bet zābaks apristam tālu aizlidoja? Nu jā, nu, varēja vēl tālāk, bet viņš slīda ārā no kājas. Pirmā reize met to zābaku? Pirmā reize, jā. Izskaties tā, ka nebija pirmā reize, baigi profesionāli viss tā lieta gāja. Nē, bet man ir veiklas rokas un diezgan labi. Tā bija tā pārliecība, ka tiks galā tāda uzdevuma? Jā, bet nedaudz uztraukums bija. Diezgan. Bet nav nekas tāds darījis, tas tāds pie jūras dzīvojam, tāda profesija, kas kādreiz. Nē, nav un arī nav, teicam, kaut kādi treneri bijuši, kas teica, kas jādara? Nē, nav, man oma pierunāja, lai nāk. Tas bija man pilnīgi tā kā grūda vai jau. Vai viņi nojauta, ka uzvarēs? Jā, laikam jau, ka nojauta. Ir tas, ko jūs gaidījāt uz šajā svētkiem? Nē. Ko vajag? Sauli. Jā. Bet zvejoja rotēt visādos laikapstākļos, gan saulē, gan lietu, gan sniegā? Lietu labāk ķerās. Es kā vecs makšķinieks jums to apgalvoju. Mazie jūras svētku apmeklētāji varēja izklādēties Pepijas gārzdeķis un kapteiņa gārzdeķis jūras skolā, kā arī Pepijas disenītē. Varēja izpausties arī radoši, būvējot lielo Ventspils sapņu kuģi. Kas jūs esat tādi? Es esmu astoņkājs un viņš ir jūras zirnieks. Un kāds tas jūsu uzdevums šodien ir? Radīt bērniem prieku. Priecājās? Jā, visi ar mums fotogrāfējas. Pašiem atdegā būs piemiņas, zināk. Sūtīs tās bildes arī, jums arī vai nē? Nē, mums jau ir bildes. Bet nu varēs paskatīties, kā sanāca citās bildes. Skaisti. Bildes šodien netrūkst, mums bildes šodien netrūkst daudz cilvēku. Jā.
Kā te jūties? Te ir svētka sajūta kaut kā tāda? Nu, bet, protams, kā tu nē. Kā tu nē. Viņš jau filmē? Jā. Bet, protams, tas ir mūzikas, kā nu viss notiek, skatūs jau tirgošanās. Kaut kur es piedalījies, paspējies ar zābaku pamest vai kā? Nē, vēl nē, jau nāks vēlāk laiks, paskatīsimies kādu piedāvājumu vispār to. Nu, šī ideja izskatās pēc dzejnieku svētkiem nedaudz kaut cik, jā? Man īstenībā jā, pēc kaut kādiem 10 gadiem sāk izskatīties jau pēc dzejnieku svētkiem. Kas ir tas, kam bija jābūt, lai būtu? Nu, principā jābūt ir kārtīgām dziesmām par zvejnieku dzīvi un visu tā par zivīm, un tad jau arī tauta atmostās. Tev visu tās tādiem pamodusies tauta, jā, beidzot? Nu, principā lietiņš bišķiņ ir, bet drīz jau modīsies, vakar pums būs labi. Šī gada svētku galvenā atziņa tiešām bijusi jūtama veco labo zvejnieku svētku aura. Atliek vien cerēt, ka tā nekur nepazudīs arī turpmākajos gados.